Vēl viena interesanta, manuprāt, grāmata ir Tīnce grib mācīties. Arī Margarīta Staraste. Tīnce dodas ceļā. Nu jau Sandra iet skolā, bet rotaļlietas paliek mājās. Lellei Tīncei garlaicīgi, apnicis tā sēdēt un neko nedarīt. Es arī gribu mācīties, viņa saka citām lellītēm, bet tās neko. Tikai Tīnce nezina, ko iesākt. Pēc laiciņa Tīnce piebaksta gumijas lellītei Lulliņai. Vai zini, iesim arī mēs uz skolu. Tur iemācīsimies lasīt, rakstīt, rēķināt un būsim tikpat gudras kā Sandra. Bet Lūtiņā negrib. Esmu piepūstā ar gaisu, ja nu ceļā uzdūros uz kaut kā asā, tad man beigas. Nē, es nekur neiešu. Arī apaļā koka lellīte Māružiņa negrib mācīties. Es protu šupoties un ar to man pietiek, viņa atsāka. Es gan ietu no pūšās lacītis, bet ar savām vecākajām kājām nekur tālu vairs neaizčapošu, skaidas birst ārā. Ko lai dara, ja nav ceļa biedru, tad Tīnce ies vienā. Viņa paņēma ābeci, ko Sandra izgatavojusi, atvadās no visiem un iziet pa durvīm. Sakiet man lūdzu, bet vai jūs savu rotaļlietu aicināt skolā? Vai viņiem būs tur interesanti? Vai viņi piekrīstiet?